Labvakar, jāteic, reiz no Liepājas Olimpiskā centra šodien. Liepājas papīrs, kausa izcīņa. Liepājas Olimpiskajā centrā un otrā turnīra spēle šodien. Tajā tiekas Liepāja Trilbet un komanda no Krievijas Nižņi Novgorod. Nižņi Novgorodas komandai savukārt Liepāja centra iemetienā jau Dāvs Rozīs numur 15, Rihards Bērziņš numur 13, Latīf Makmalen numur 6, tagad Rajans Kuks. Iestrējas uzbrukums, Kuks laužas tuvāk grozam un sekmīgi noslēdz uzbrukumu. Kuks meklē, kam iespēja noslēgt uzbrukumu. Dāvs Rozīts ar bumu, atspēlē Krastiņam, Krastiņam jāmet pa grozu. Uzbrukumu pēdējās sekundes, bet Roberts Krastiņš ir precīzi. Nižņi Novgorod, tad pagaidām vadībā ir Liepājnieki, Liepāja 5-0 un diezgan savādāks sākums, kas tas bija iepriekšējā tikšanās reizē šeit. Tagad atbild no Nižņi Novgorodas komandas. Tālmeties nav precīzi. Ceļā iestājas Dāvs Rozīts, bet Roberts Krastiņš šeit jau slavē ļoti labu aizsardzību no Roberta. Roberts Krastiņš saņem arī piespēli noslēdz uzbrukumu. Krastiņam 5 punktu laba aizsardzība. Pielieto Nižņi Novgorod. Mēģinās iespēlēt Buķenko kļūdās. Makmalans jāgomās šis spēlētājs un viegli 2 punkti arī ir rindās, bet bieži vien ļoti sekmīgi nospēlē. Garos groza apakš, neprecīzi, pēc tam Ingars aizpurs, pielabo savu komandas biedru mētienu. 5 punktiem ir Boitons, ne tomēr 7 punkti atvainojas, un savukārt Liepāja rezultīvāks Robets Krastiņš. Daudz Rozīts, ar šādu pārliecību jāizpilda mētienu. Tikai īslaicīgs tāds labs risinājums sanāca ir Nižņi komandai. Tagad izspēlēs Dāvu Rozīt, nu pieturē šeit ar roku. Pustālais metiens no tās lielākas distances, un tagad vēl pirmā ceļaļa jāspēlē 7 sekundes. Uz groza apakšu spiežās, tomēr izspēlē uz tālmetienu uz Boitonu. Gūt pārsvaru šoreiz neizdevās uz 5 sekundes līdz uzbrukuma beigām. Nu labi šeit pikeno sadarbību un slamdāk Liepājas grozā. Izbraucis garām saviem sedzējiem. Traucē no vienas puses, no otras puses pieliek roku Dāvs Rozīts. Tagad kļūdās Roberts Krastiņš vispirms tāpēc, kad izmantoja driblu. Un tagad 2+1 gājiens Krastiņam piezīme. Ausēs gandrīz pakrīt, beigās mēģinot atspēlēt kādam no saviem kādam nevis neviem, bet nu pretspēlētājiem zrābot bumpa. 4 sekundes uzbrukumā vairs 3 tikai aizpurs ar bumbu. Aizpurs jāizpild metiens, kļūdās aizpurs. Beigās jau Deandre Keins ieliek bumbu Liepājas grozā. Es gan arī 3 piezīmes pats izpelnījās, bet 4 reizes arī pretiniekiem piespiedz pārkārt noteikums pret sevi. Tagad Dāvu Rozīti apspēlē. Šo bumbu, protams, saglāb spēlē. Acīgāks bija Nižņi Novgorodas spēlētājs un vēlreiz Gudumaks. Matīs Makmalans ar bumbu uzbrukums, tas, kas Liepāja buksē. Makmalans apspēlē visu, izpild metienu uzbrukumu pēdējā sekundē. Tagad Liepājas atbild, lauž tuvāk grozam. Ļoti enerģiski uzņēmība bija Kukam, šoreiz gan tas nedēļa rezultāti, jo nebija precīzi. Labi, piespēle, kas šeit pa saspēlu? Kas šeit pa skaistu saspēlu Liepājas izpildījumā? Viesu komandē, 39-49. Dāvs Rozīs, labi piespēle, backdoorā, tātad nemēģināja gan šoreiz, lai varbūt sapratās laukumā, vairāk mēģināja individuāli nospēlēt. Mēs spēlētāji tiešām tik individuāli spēcīgi, ka jebkuram ir iespēja realizēt savu metienu. Dāvs Rozīs vēlreiz pustālā metienu realizē, piespēlēja Keinam un kļūdās pretinieki. Roberts Krastiņš pustālais metiens, neprecīz Garoza! Šāds ir Kārlis Edvards Garoza, kad viņš saņēma skārtīgu suti no... Piespēles Sims Andervēnam, kurš met ļoti sarežģīt metienu. Metiens grozā nekrīt, cīnās Garoza. Bumba gan iegūst. Bet tuvu grozam uzbrukumā. Jakovičs šobrīd ar bumbu Liepāja 3 piezīmes. Nižņi Novgorodas komandai 2 pārkāpumi šajā ceturtajā. Garozam tiek pielikt 2 bloki. Nav palīdzība grozā apakšā. Jo šis spēlētājs noteikti kārtīgi. Sabāts malā. Esot tagad Garoza izcīna bumbu. 2 punkti no spēles, vēl sots pret viņu. Viens neprecīzi galam. Pa galam neprecīzi, tikmēr no centra. Nē, Tomi Jakovičs izpild metienu. 3 punkti grozā un 3 punkti arī skaitās. Mak varēja izredzēt, bet no tā rakurs, kā es skatos šo spēli, pārāk atklāts šis sots. Uz grozu apakšā aizkļūst un pārdāvi Rozītiem pārmēdē Andrei Keins. Atkal Keins ar bumu, piespēle Vēnem, bet viņa Roberts Krastiņš. Krastiņš apakšā mēģinē. Nospēlē labi sekmi. Nu, ne individuāli nospēlē, bet komanda nospēlē sekmi. 4 sekundes uzbrukumā Makmalam jāizpild metiens. Tas ir precīzi. Daudz ar bumbu, nav tagad kam piespēlēt. Rēns Kuks teica pakaļ bumbai. Izpild pustālo metienu. Un individuāli šādi abi leģionāri var nospēlēt. Jāspēlē līdz galam. Ir spēlētēm tādā ziņā, kad, ja ir sadarbība sarunā, tad tā jāspēlē. Nevajag izdomāt, katrs ko darīs. Nu, iespiež bumbu grozā Popovs. Atsūtīja, ka 3 punkti pierakstīti ir nepareizi tur, kur tikko tik pierakstīti. Garoza saņem labu piespēli.
uz groza apakšu. Šāda ir izspēle Liepājai. Pēdējās sekundes, divas sekundes, nu nemetīs pa grozu, nav jēga vairs izpildīt metienu. Ar Liepājniekiem mās prieciņš pēc minūtes pātraukuma. Un beigās spēlē noslēdzoties ar nelielu. Nedaudz mazāk šo te punktu starpību, minus 21 Liepājai. Ņiži Nogrodi izcīna uzvaru, pirmā uzvara Liepājas papīra kausa izcīņā, Liepājniekiem zaudējums, var teikt, sagrau.